Sveiks! Man ir liels prieks tevi šonadēļ šeit redzēt. Šodien atkal būs viens papildinājums iepriekšējo divu nedēļu uzdevumiem. Tāpēc, ja tu gribi tos vai atcerēties vai iemācīties, tad aizej atpakaļ un es tevi gaidīšu šeit. Bet, ja tu jau labi viņus esi apguvis, tad skaties tālāk, jo es pastāstīšu un šodien koncentrēsimies uz to, lai viena skaņa seko otrai. Lai gan labā, gan kreisā roka neveidotu liekas mazas pauzītes vai troksnīšus, kas veidojas tad, ja tu pārāk, piemēram, lēni pieskaries stīgām vai pārāk ātri uzliec pirkstus uz stīgām, spēlē pēdējā brīdī. Pieskaries tām stīgām pēdējā brīdī uzreiz paraujot. Lai tu saprastu, par ko es runāju, tad skaties video tālāk, iemācīs vingrinājumu un beigās arī pastāstīšu tieši par to, ko es tikko tev teicu. Tāpēc, lai tev veicas, ejam spēlēt! Pirms sākam spēlēt, gribu atgādināt, ka šādi izskatās re minors un la minors schematiski. Ja nepieciešams, apstādini šeit, savieto pirkstus un ejam tālāk. Tev ir nepieciešams likt atkal re minoru un la minoru, jeb DM un AM akordu. Sāksim ar re minoru. Labā roka darīs ļoti līdzīgi kā iepriekšējās divās nedēļās. Šis ir vēl viens papildinājums iepriekšējiem vingrinājumiem. Bet tagad mēs vienu skaņu atkārtosim vairākas reizes paraujot. Tas skanēs šādi. Visu daram la minorā. Ceturtais pirksts. Trešais. Otrais. Pats galvenais, kas tev šajā vingrinājumā ir jāpievērš uzmanība, lai tu parauj stīgas bez liekām pauzītēm. Par to jau es pagājušajā reizē arī pieminēju, bet šajā reizē mēs ļoti koncentrējamies uz to, lai es parauju stīgas un tulīt, ka es viņas atkal raušu, es viņas rauju, nepavadot nevienu lieku mirkli pie stīgā. Jo paklausies, kāda būs atšķirība. Ja, kad es nolieku pirkstus par ātru, bet tagad es paraušu pēdējā brīdī. Kā lieku tās spēlēju. Tas sākumā arī varbūt tik labi neizdoties, jo ir vispār jāsaprot, kā tie pirksti kustās un jāsajūt. Un galvenais šeit ir klausīties. Nu, lai tev veicas! Thank you.